de esa agua. Vējš spēlējas ar sveces gaismu, tāpat kā dzīve spēlējas ar mūsu tautas likteni. Un nezinām mēs, vai latviešu tautas dzīvība mūs kvēla un ilgstoša mūžīgi mūžos. Vai globālajie vēji to nopūties. Bet šodien, 10. augustā, 2015. Gadā, visi esat mīļi gaidīti Ropažu Vilas muižā, Izumos, senā Latviju sētā, Ulmaņa laika piensētā, kur mēs strādāsim ar tautvaldības metodi. Kā atgūt varu pār mūsu dzīvi, pār mūsu tautas likteni. Kā būt tautas likteņa veidotājiem un sargātājiem. Šodien sākas nometne Baltu Rāmava. Tā turpināsies veselu nedēļu. Šeit, Ropažu Izumos. Tā ir nometne latviskajā dzīves ziņā tautvaldībā. Jūs varat atrast tās programmu mājaslapā labie.lv, Latviešu biedrības mājaslapa labie.lv. Un tā ir metodika un stratēģijas dienas tautas garīgajiem vadoņiem. Un kāpēc 2015. Gads? Tāpēc, ka mūsu tauta uz šīs zemes ir dzīvojusi tūkstošiem gadu. Un šeit savu varu lēmus, savu dzīvi rīkojusi pati. Visādi ir gājuši mums pāri, bet mēs esam savu etnoģenētisko un garīgo kodolu vienmēr pratuši nosargāt. Un šī senā prasme un zināšanas ir mūsu senčiem, bet modernā zinātne ir bijusi tik viltīga, kad ir mūsu senčus piemuļtojusi. Un mūsu vecie vīri ir apmaldījušies. Un tāpēc mēs, kas esam caur modernajām augstajām skolām gājuši, nākam nu talkā. Un atšķitināsim tos pavadienus, kurus varenie, izglītotie, alfabēta kāpa, universitāši, masoni ir savērpuši mūsu valsts struktūrās. Lai visiem būtu labāka dzīvošana. Tātad. Ko mēs darīsim šonedēļ? Katru dienu, 2 stundas, es pasniegšu sekojošās domnīcās. Pirmā, kas ir mans pašs izstrādāts koncepts, saucās Baltu saules modelis. Tajā ir 14 parametri, kā precīzi uz visām pusēm nostabilizēt kompasu, kas sagādās visus vajadzīgos resursus, gan mums, gan mūsu bērniem, gan mazbērniem. Tas ir kompass, kas aizsargā mūs uz visām 14 debes pusēm. Un, ja šos parametrus apgūst, tad ik viens kļūst varens. Un viņš nav grūti apgūt, bet ir jāpamācās. Un tad var ar šo kompasu modelēt teju jebko. Sabiedriskajā vidē, sociālajās zinātnēs, kas ir mūsu sabiedriskās iekārtas. Baltu saules modelis tiks izskaidrots piektdien. Šodien ir pirmdien.
piekdien, 2002. Būs Baltu saules modelis tautu valdībai, labklājībai un rāmai sacīvei starp tautām. Šīs dienas tēma ir rāmi lēnām. Rāmi lēnām pamazām. Jo visu to mēs varam panākt rāmi lēnām. Nav vajadzīgs nekāds stress. Tikai zināšanas par šiem 14 parametriem. Mēs sadalām uzdevumus, katrs uzņemās savu atbildību un īstenojam. Katrs paņem mazu gabaliņu no darbiņa, sakārto to un viss saslēdās. Viss valsts saules modelis tad sāk strādāt un mūsu tauta atgūst visu stresu. Šodienas tēma būs latviskās dzīves ziņas mācītāju paaudžu maiņas nodrošināšana. Jo tieši latviskums, jeb kā Valdis Steins to sauc latvisms, ir tas, kas mūsu tautai metodiski palīdzēs panākt visu šo parametru kvalitātes sakārtošanu. Un to var izdarīt jebkura tauta, caur tautismu, jeb tautiskumu. Un latviešiem tas būtu latvisms. Ja? Un šodien tāpat ies runa par pamatiedzīvotāju tikumiem un dzīves ziņu, par mūža godiem un kalendāru. Un te nu ir jāsaka, ka ir tāda laime, kad arī dzen Valdis Steins ir apkopojis tos pamatiedzīvotāju tikumus, un tāpēc es arī izmantošu viņa publikāciju Zintniekā no Darba jaunās Latvijas valsts pamati. Raksts saucās taisni tautisms, ja? Un iepazīstināšu jūs īsi ar viņa secinājumiem, kāds izskatās tikumības kodeks latvismā. Un kāpēc tad tikumības kodeks būtu būtisks? Tāpēc, ka mūsu tautai vienmēr ir bijuši tikumi, nevis likumi. Mūsu tauta ir tikumu pilna un tikumīga bijusi tūkstošiem gadu, un ja mēs atgriezīsimies pie tiem saviem senču tikumiem, tad mēs varēsim sakārtot vidi. Un te nu Valdis Steins ir viņus noraksturojis precīzi, kā 9 paštikumus un 9 ļauštikumus un 1 dievtikumu. Ar tiem es jūs šodien iepazīstināšu. Un kā mums panāk, lai šīs zināšanas nāktu nākamām paaudzēm, kā mums mācītājus rast latviskajai dzīvesiņai, jaunajai paaudzei. Par to mēs šodien domāsim. Un rītā tēma ir veldrē rudzi, veldrē mieži. Tas ir par to, kāpēc nav izdevies līdz šim tikumīgai tautai, kāpēc sakrita tie valsts rudzi un mieži veldrē. Un tāpēc rītā būs vakara seminārs priekš tiem cilvēkiem, kuri strādā pa dienu. Un vakarā no 7 līdz 9 nodarbības notiks pamatiedzīvotāju starptautiskajās un vietējās tiesībās, kas ir ANO starptautiskās tiesības, kur ir ANO deklarācija no 2007. Gada 13. septembra pieņemta. Ja?
Un šī deklarācija paredz mums visvisādas tiesības, kuras šī 91. Gada valsts nav īstenojusi un joprojām neīsteno. Un caur šīm tiesībām mums būs tā iespēja atgūt mūsu tēvu zemes pārvaldi. Ir izstrādāta metodika, un šonedēļ jūs viņu apgūsiet un kļūsiet vareni resursu atguvēji savai tautai. Un rītdien arī būs runa par definīcijām, par to, kas tad ir pamatiedzīvotāji Latvijā, kā definēt šo jēdzienu. Tas nemaz nav tik vienkārši. Bet tieši definīcijas ir vissvarīgākās, jo cilvēki lieto valodu, kurā katrs vārds katrā galvā var nozīmēt pilnīgi pat pretējas lietas. Un tāpēc cilvēki nesaprotas. Un tāpēc arī es strādāju ar zinātnisko piegājienu, lai mēs runātu, kad pasaka vienu vārdu, jānoskaidro, ko cilvēks ar to domā, un sakārtojot tikai definīciju pasauli, var atrast kopīgu valodu ar jebkuru cilvēku būtiski, kurš ir veselā saprātā un sirdsapziņā. Pat no dažādiem pilnīgi pretējiem un opozicionāriem pulkiem. Tāpēc arī Latviešu biedrībā ir izveidota tautu līga, jo tautu līgā atrodas visu Latvijas tautu pārstāvji, kuri meklē kopīgu valodu ar latviešiem. Un tur ir izstrādāta atkal metodika, kā rast līgumus Latvijas tautu starpā par lojalitāti viens otram, lai izveidot Latvijas nāciju, kura ir vienota, nevis moka viena otru, kamēr globalizātori mūs apzog, ja? Bet kopā mēs stāvēsim tagad un sakārtosim mūsu zemīti. Plecu pie pleca. Trešdien tēma ir, kam tie kalni, kam tās lejas, kam tie kupli ozoliņi. Nu, kam tad viņi pieder? Nu, jau ārzemju bankas ir pārņēmušas visus kredītus. Kreditēšanas iespējas un vēl piedevām strādā ar finansiālo instrumentu, kas nemaz nav īsta nauda. Nu, tā ir piemuļķošanas metodika. Tas ir slasts, no kura mums jātiek vaļā. Un tāpēc trešdien no 2 līdz 4 mēs runāsim par bankām un par zemes reformu 60 000 brīvzemniekiem un 30 hektārniekiem, kuru ir izstrādājis arī Latviešu biedrības goda biedrs Andrejs Lucāns, kurš dzīvo Burtniekos. Jūs viņu droši vien pazīstat, ja? Un mums viņš arī ir safilmēts. Labie.lv ir vairāki video, jo mēs 2 stundas viņu godinājām, kad viņš uzvarēja tikumu taktikas komisijas konkursu par latviešu taktiku šodien. Un viņa piedāvājums bija taisni zemes reforma 60 brīvzemniekiem un 30 hektārniekiem. 60 000 brīvzemniekiem un 30 hektārniekiem. Un tā ir labi, viņa darbs ir atrodams labie.lv, apakšlapā taktikas komisija. Un par to mēs runāsim trešdien. Un arī par to, kā veidot stipru dzimtu un atgriezties pie dabas ar visu dzimtu. Mierā, rāmi, veidot kuplas ģimenes, bez kāda nemiera, kā tagad cilvēki
tik tramīgi kļuvuši un pārstrādājušies, jo bankstēru kreditoru piedzinēji visus ir ievaduši izmisumā, un cilvēki strādā pilnīgi necilvēcīgi daudz, un darbos, kuros ir nepieciešama necilvēcīga pašcenzūra, kur viņi vispār nav spējīgi būt brīvi, patiesi un dievsuziņā. Jo patreizējās darba tirgus to nosaka starptautiskais valūtas fonds, un tā rāmas, jo iekšējo tirgu attīstīt vispār nav atļauts. Un mēs dzīvojam tādā slazdā, kur starptautiskais valūtas fonds nosaka pilnīgi visu mūsu dzīvi. Pat tad, kad jūs esat gultā, jums gultā blakus ir starptautiskais valūtas fonds. Jo viņš nosaka, vai jūs varēsiet kuplu ģimeni veidot vai nē, vai jums būs iespējas savus mājvietas, savu mājvietu īpašniekiem būt. Viņš nosaka to, ka gandrīz miljonus mūsu tautiešu ir vergu gaitās ārzemēs. Un šie cilvēki, kam šis starptautiskais valūtas fonds pieder, viņi pat nav nerezidenti šeit. Viņi šeit nekad pat nav bijuši lielākoties. Tās ir zinātniskas lamatas. Tās ir uzdizainētas sistēmiski. Un tieši mēs, kas esam izglītojušies ārzemēs un esam atļāvušies interneta pasaulē izglītoties paši, zinām izeju no šīs slazdas. Un Latviešu biedrībā veidojas arvien lielāks loks ar cilvēkiem, kuri metodiski strādā. Un jādara nemaz nav daudz, bet ir jādara pareizās lietas. Ir jāapgūst šī ļoti vienkāršā metodika, un kad jūs veltiet savu laiku sev, tad tiešām dariet to kvalitatīvi, pastudējiet šo metodi. Un jūsu dzīve uzlabosies ar katru dienu, jo jūs zināsiet precīzi, kā darīt vērtīgas lietas, no kurām notiks straujš uzrāviens. Visās 14 kompasi. Tātad, trešdien ir dzimtas veidošana, savas dzimtas sargāšana un aizstāvēšana, atgriešanās pie dabas, pie mātes, zemes, kas dziedē. Ceturtdien tēma ir lēni, lēni, dieviņš brauc. Un tas ir atkal vakara seminārs, 7:00 vakarā. Un tas ir vispraktiskākais seminārs par to, kā mums atgūt savas dzīvesvietas, kā kļūt par to īpašniekiem, pārvaldniekiem, kā mums vairs nemaksāt šajā falšajā naudā kredītu banksteriem nepamatotus viltīgi sistēmiski saskēmotus maksājumus, kas izsūc pēdējo mūsu spēku no mūsu pašu veselības, no mūsu tuvinieku veselības, no mūsu ģimeņu, no mūsu dzimtas veselības. Ja? Tas ir necilvēcīgi, tas ir jābeidz darīt. Kamēr mums nav izveidotas pašu kontrolētas bankas, nebūs kārtības šeit. Tāpēc ir jāsaprot, ka tas ir uzdevums, kuru mēs tagad veidosim un īstenosim. Tas ir visbūtiskākais uzdevums, kuru sākot īstenot, mēs uzreiz varēsim arī paši kredītus saviem tuviniekiem dot. Mēs paši varēsim lemt, kurās zinātniskās sfērās veidot investīcijas no mūsu bankas un emitēt naudu. Tā, kā to dara ārzem kredītbankas. To mēs paši varam darīt. Tas nav mums. Vienīgais triks, kāpēc ārzem bankas to dara nevis mūsu, ir tāpēc, ka viņām ir licence uz banku kontiem. Ja?
Tāds vienkārši triks. Un tās vīza kartas, ja, kas ir mūsu kabatās, nu, tas ir vispār unikāls triks. Tās ir nelielas tehnoloģijas, burtiski smieklīgi mazas, ar kurām ir, esam ievilināti šajā sistēmiskajā slazdā, bet mēs no viņa tagad tiksim ārā. Tālāk, tātad ceturtdien būs latviešu dzīves atguves process, dzīves telpas atguves process, kuru ir ved latviešu biedrība šobrīd. Un tas process ir noticis caur to, ka mēs esam atjaunojuši latviešu goda tiesas, kur 9 pamatiedzīvotāji godājami sirdsapziņas cilvēki var lemt paši savus tikumus un visus būtiskākos lēmumus, pieņemt paši, un vietējām izpildvarām ir jāīsteno šie lēmumi. Un kā tad tā? Atkal tas notiek caur ANO konvenciju. ANO, pamatiedzīvotāju konvenciju no 2007. Gada 13. Septembra, kuru pieņēma arī Latvija tās pieņemšanas brīdī, un līdz ar to ir izteikusi savu atbalstu tai vienīgi nav ņēmusies īstenot. Un tajā, ar to mēs iepazīsimies ar šo konvenciju, vēl, kā jau teicu, rīt, bet to, kā mēs praktiski izmantojam šeit, Latvijā, caur Latviešu biedrības godu tiesām, par to mēs runāsim ceturtdien vakarā, kad cilvēki būs atnākuši, tie, kas šobrīd strādā, ja, pie mums daudz vakara semināru. Tik tālu var pateikt, kad metodika tur iekļauj to, kad uz īpašumiem, kuros cilvēki dzīvo, bet pa kuriem nav viņiem vairs iespējas maksāt, tiek uzliktas zīmes, Latvijas pamatiedzīvotāja dzīves vieta vai sabiedriskā telpa, ja? Un šī zīme vēl ir arī jāuzraksta iesniegums Latviešu biedrībai. Ja vēlās, lai latviešu biedrība vēl palīdz aizsargāt šo pamatiedzīvotāju dzīves telpu, ja? Un tad šī zīme un latviešu biedrība sargās šo dzīves vietu. Un latviešu biedrības iesniegumā ir jāmin arī, kurš, kas nav tas pats pamatiedzīvotājs, kurš vēlas izrādīt pretenzijas tam, ka šis pamatiedzīvotājs tur dzīvo netraucēti. Un tādā gadījumā latviešu biedrība tad uzņem kontaktu ar šo personu vai juridisko personu un palīdz pamatiedzīvotājam netraucēti dzīvot vai arī sabiedrisko telpu izmantot kādai grupai pamatiedzīvotāju vajadzībām. Neveicot nekādus maksājumus. Jo tas ir tas, kas pienākās pamatiedzīvotājiem, ja? Caur mūsu senču tiesībām, caur mūsu asins tiesībām, caur mūsu senču dzīvēm, kuri mūs šeit ir radījuši. Un šajā dievzemītē, šo dievzemīti mums Dievs ir Tevs, un tajā mums ir pamatiedzīvotāju tiesības. Tāpat kā indiāņiem, ASV, viņu tikumus atbalsta. Un viņi var dzīvot pēc saviem senču tikumiem, un ASV likumi nav pār viņiem, bet gan viņu senču tikumi. Ir tie, kuros viņi dzīvo. Tāpat tas ir arī Austrālijas aborigēniem, kurus finansē Austrālijas valsts, un Latvijas pamatiedzīvotājiem tas nav sakārtots. Latvijas valsts pamatiedzīvotājs vispār neatbalsta. Nedz seno dievturību, nedz arī
Latviešu biedrības. Un piekdien tēma ir saule savas kumeliņas jūriņā peldināja. Pati sēd kalniņā zelta groži rociņā. Un tas ir tad, kad mēs taisni runāsim par baltu saules modeli, kā jau es minēju, ja? Par to, kāds tad ir tas kompas, kuru apgūstot cilvēki kļūst par burtnešiem. Nevis burtuniekiem, burtniekiem, bet par burtnešiem. Un ir vēl viens termins, kas ir izveidots, un tas ir burtvaris. Burtnesis un burtvaris. Burtnesis tas ir tas, kurš prot kompasu, un nav piemuļķojums vairāk. Un burtvaris ir tas, kurš gan zina kompasu, gan arī ir dievsaziņā ar augstākiem spēkiem. Un tā ir vēl viena prasme un zināt, un to apgūt. Arī ir liela māksla. Diemžēl lielākā daļa mākslinieku mūsu dzīvē savu talantu dziedāt, dejot un būt par burtvariem neizmanto, jo viņiem nav burtnešu prasme. Viņi ir izcili mākslinieki, bet viņi nav burtneši, un līdz ar to viņi nekļūst par burtvariem. Un tāpēc ir tas sestdienas seminārs, 2 stundas, lai to metodiski, lai to izlīdzētu. Ja? Tur tiks metodiski pastāstīts, kā sasniegt dievsaziņu. Latviskajā dievsaziņā ir izcila sēna gudrība, viedums. Bet to vajag regulāri nepārtraukti lietot savā dzīvē un sadzīvē, un tad burtiski cilvēks kļūst par Dieva izpausmi. Jo atrodas sirdsapziņā un dievsaziņā. Protams, priekš tā ir vajadzīgs arī beigt lietot atkarību lietojošos līdzekļus. Atkarību izraisošos līdzekļus. Jo tas traucē, tā kā līnija telefonam aizņēma. Bet pamazām, rāmi lēnām, mēs to sasniegsim. Katram jāstrādā ar sevi pašam. Un sestdien mums tad būs arī jumdu māras, svinības, rituāls, māras diena un jumji. Un rituāls būs 8:00 vakarā, uguns rituāls. Un klaidēsimies tautsdejās no 6:00 līdz 10:00. Aiciniet visus mīļos uz tautsdejām, tautstērpos. Šeit būs danči, kā mūsu senči prata lustēties. Tā mēs te atgūsim šo prasmi. Un mēs jau esam to sākuši veikt, un tas ir tik burbīgi un brīnišķīgi. Un tas, ko es vēl nepieminēju, ir, ka vēl es pieskaršos tādām tēmām, kā tas, kad Latviešu biedrība ir deklarācijā Latviešu goda tiesa, ir pieņēmusi 2 deklarācijas, kurās izskatīts tieši telpas atbūves process.
Un tajā ir lēmumi, ka katrā novadā Latvijā pēc senču tikumiem ir jābūt iespējai dzīvot 999 hektāros zemes. Katram novadam ir jādod iespēja pamatiedzīvotājiem kļūt par noteicējiem tikumīgā dzīvošanā uz 999 hektāriem zemes. Un tas nozīmē, kad uz 110 tūkstošiem apmēram hektāru Latvijā varēs sākt dzīvot tikumīgi, nevis likumīgi. Ja? Un tā būs liela starpība. Tas būs, tā būs pilnīgi, tie būs pilnīgi citā līmenī, augstākā dievsaziņā pacelti dzīves noteikumi. Un, lai to īstenotu, nepietiek, protams, ar šiem goda tiesas lēmumiem. Tur ir vajadzīgi īstenotāji katrā novadā. Un tāpēc arī mēs šodien strādājam ne tikai mēs šeit, robežnieki un vietējie rīdzinieki, kas atbraukuši, bet arī ar video materiālu, lai jums būtu iespēja savā novadā sakārtot metodiski šos jautājumus. Un priekš tā jums savā novadā vajag izveidot vietējo latviešu biedrību ar uzticamiem sirdsapziņas cilvēkiem, kuri nav biznesisti, bet gan ir godprātīgi un uzticami cilvēki, kurus interesē labklājīga, veselīga dzīve saskaņā ar visiem cilvēkiem un tuvākajām tautām. Un tāpēdās ies runa par Centrālbanku un Komercbanku izveidi atbilstoši satversmes otrajam pantam. Ja? Jo satversmes otrais pants vara pieder tautai. Ir administratīvi metodiski jāievieš valsts aparātā. Un šobrīd tas nav īstenots. Un Zinātņu akadēmija šim uzdevumam vispār nav ķērusies klāt. Tā ir drīzāk otrādi veikusi, palīdzējusi saviem pētījumiem veikt mūsu zemes kolonizāciju. Un tāpēc nodarboties tieši ar Centrālbankas atguvi, visātrāk risinās jautājums, jo kā mēs atgūstam Centrālbanku, tā var uzreiz arī finansēt vērtīgu zinātni, vērtīgu agrāro reformu un visus pārējos būtiskos jautājumus. Un latviskā viensēta un praktiskās prasmes dabas klēpī. Tas ir vēl viens būtisks jautājums šajā nedēļā. Tāpēc mēs arī atrodamies šajā latviskajā viensētā. Ja jūs varat apskatīties, cik mums te ir skaisti, mēs esam pie dabas, pie mātes zemes, dabas mātes klēpī. Zem ozoliem, zem ābelēm, zem plūmi kokiem, upenēs un jāņogās. Un šeit sirdseņi tik žvadzina un ir miers. Un tā ir tā vide, tā daba, kurā ģimenēm ir jādzīvo, kur maziem bērniem ir jāuzaug kopā ar saviem vecākiem. Savā dzimtā, lielās dzimtās, ērti dzīvojot visiem kopā lielās kaimiņu saimēs, kur bērni nekad netiek nodoti kaut kādos tur anonīmos bērnu dārzos
un notiek ļoti dziļa kvalitatīva sadzīve, kur cilvēki strādā kopā ģimenēs. Un bērni uzauga ar vecākiem, nevis tiek nodoti masu uzturas vietās, ja? Un skolās, kur viņi tiek nosēdināti solos, kur viņi tiek pievažoti pie soliem, kur viņiem ir 6 stundas dienā jāsēž, kas bērnam pilnīgi nenormāli ir. Citreiz pat 8 stundas dienā mazi bērni tiek piekalti solos. Taču ir inkvizīcija. Kā to var no bērnu vispār prasīt? Un tad jau nav brīnums, ka pēc tam, kā Godmanis Artus Kaimiņa raidījumā izteicās, vidusskolā jau tur ir tikai idioti solos, kurus var iemācīt pašiem veikt inkvizīciju pret savu tautu, kā tagad ierēģiņi ir pilni. Izpildu institūcijas ir pilnas ar ierēģiņiem, kuri iznīcina savu tautu sistēmas, ar kuriem nevar atrast kopīgu valodu, jo viņi ir kā roboti. Viņi ir vienkārši kompjūtera sastāvdaļa. Viņi vairs nav cilvēki. Viņi mierīgi izliks mazus bērnus uz ielas, ja viņiem banka uzrakstīs, ka tas ir viņu īpašums. Un pat tādi gadījumi ir, ka pat policistu ģimenes izliek uz ielas. Un policists ar savu pistoli stāv tur un nevar saprast tiešām, kā tas var būt. Un viņam priekšnieks saka, nē, ko mēs tur nevaram darīt, tu esi uz ielas. Un tā tas ir. Cilvēki ir padarīti pavisam beztiesīgi. Un vienīgi senču tiesības, pamatiedzīvotāji, tikumi, mūs atvedīs atkal. Tiesiskumā un labklājībā. Tā nu es esmu apstāstījis, ko mēs nodarbosimies šonadēļ. Un kāds kurss jūs gaida, arī video sekvencē. Ja? Tātad cik te būs? Te būs 6x2, 12 stundas video kursi būs. Ja? Un šitas ir ievads šiem video kursiem. Es esmu apstāstījusi, ko jūs iegūsiet tajos. Un novēlu jums patīkamu mācīšanos. Kļūstam vareni, burtneši un burtkari. Kļūstam varena, diža, latju tauta, kas draudzīgi un mīļi sadzīvo rāmi ar visām citām tautām mūsu tēvu zemē. Mīlot viens otru, uzticoties viens otram, jo mums būs stabils vērtības tagad. Un mēs esam mierīgi un vareni. Lai to